Daugavpils novada kultūras centrā Vārpa noritē integratīvā mākslas festivāla nāc līdzās Latgales reģionālā kārta, kurā žūrija labākos muzikālos un deju priekšnesumus izvirzīja lielkoncertam Rīgā. Fonds nāc līdzās organizētie koncerti sniedz iespēju bērniem un jauniešiem ar īpašām vajadzībām, kā arī bāriņiem un sociāli nelabvēlīgās vidas bērniem apliecināt savus talantus mākslinieciskajā jaunradē. Fonds nāc līdzās Latvijā darbojas jau vairāk kā 22 gadus, un zīmīgi ir tas, ka fonds ir, manuprāt, vieno visus reģionus vienu vietu, jo tā ir enerģija, tā ir pārliecība, ko jaunieci vai bērns un jaunieci, kas muzicē vai rada kaut ko skaistu, parāda to skatuves, ka visa planēta ir vien vieta, un tā ir mūsu sirds, un sirds vieno mūsu visus, un fonds tieši šos te bērns un jauniešus vieno, vienā kopīgā mērķī padarīt Latviju gaišāku un Latviju bagātīgāku ar bērnu skaņām, ko viņi spēja parādīt uz skatuves. Priekšnesums vērtē žūrija, kur sastāvā bija fonda nāca līdzās valdes priekšsēdētājs Arma Freiberga, Latvijas Nacionālās operas soliste Ilona Bagele, Kultūras centra Vārpa direktora Inta Uškāne un Daugavpils pilsētas bērnu un jauniešu centra jaunība direktora vietniece Inta Jeckeviča. Latgales reģionālajā atlasē ar priekšnesumiem uzstājās Daugavpils novada teātra studija Mode H, Meduma, Aleksandrovas un Maltas internāta pamatskola, Daugavpils logopēdiskā internāta pamatskola attīstības centrs, Daugavpils pilsētas otrā speciālā pirmskolas izglītības iestāde un sociālās aprūpes centrs Mēmele. Daugavpils novada pārstāvi Meduma internāta pamatskolas skolēni koncertu noslēdz ar muzikālu priekšnesumu Mēs mīlam savu Latviju. Gatavojamies ļoti ilgi un ideja bija tāda, lai arī ievērot to, ka šogad Imantam Ziedonim ir jubilē 85 gadi un Latvija 100 gadi. Un drīz mēs visi iesim talkā, sakopsim savu Latviju un tā arī radās ideja. Bērnu vizuālās mākslas talantus varēja aplūkot arī izstādē Es puķa Latvijas dārzā, kurā īpaši kupli pārstāvēta bija Meduma internāta pamatskola, ļaujot aplūkot gan individuālos, gan kolektīvos darbus, kuros iesaistījās teju visa skola, jeb 60 audzēkņi. Bērniem īpaši ar garīgās attīstības līmeni tas ir ļoti svarīgi, lai viņus novērtētu, lai viņus uzslavētu, lai uz viņu paskatītos, cik viņi ir skaisti, lai viņi arī paši sevi redzētu, cik viņi ir skaisti, ko viņi prot, ko viņi var, un tad viņi attīstās vēl labāk un vēl vairāk. Noslēgumā visi konkursanti saņēma pateicības rakstus un piemiņas balvas. Ceļazīmi uz Rīgas koncertu 5. aprīlī VEF kultūras pilī ieguva Daugavpils pilsētas otrā speciālās pirmskolas izglītības iestādes audzēkņi, Aleksandrovas internāta pamatskolas deju grupa, Daugavpils logopēdiskās internāta pamatskolas attīstības centra ansamblis un deju grupa, kā arī Maltas internāta pamatskolas orķestris. Rīgas lielkoncerta laureātiem būs iespēja arī uzstāties Ziemassvētku labdarības akcijas nāc līdzās Ziemassvētkos koncertā ar Latvijas labākajiem māksliniekiem.